Re, viss ēters ir te! Kamēr Rīgas pašvaldība augstajā laikā ir atcēlusi aizliegumu atrasties uz ledus vairākās pilsētas ūdens tilpēs, citviet Latvijā, ja vien pašvaldības nav noteikuši, kā rīkoties, cilvēki lemj paši, vai kāpt uz ledus ir vai nav droši. Pētīt viņu pārbaudas metodas un to, cik lielā mērā uz tām var paļauties, devās mūsu Latgales reģionālās televīzijas kolēģi. Kaut gan nav oficiālās informācijas par ledus biezumu uz Daugavpils pilsētas teritorijā esošo Stropu ezera, makšķerēšanas entuziastu šeit netrūkst. Optimisti lēš, ka ledus biezums sasniedz 15 cm, citi apgalvo, ka tie ir tikai 10. Atšķiras arī makšķernieka viedokļi, kurā brīdī kāpt uz ledus ir droši. Ja kažu, kad ir minimum 10 cm. Es eju, kad ir vismaz 10 cm, neriskēju un skatos pēc laikapstākļiem. Ja bijis ilgstošs atkusnis un ir tie paši 10 cm, tad jau kļūst bīstami. Bet ja bijuši kādi centimetri 30, tad nekas, vēl ilgi ledus turēsies. Tad tako ļoti na mašīni možna iekāpt, vidzeržat. Uz šādu ledus jau var ar mašīnu braukt, izturēs. Cik jau ir centimetru? Vairāk nekā 10. Cilvēku centimetri 5 noturēs. Skeptiskāk noskaņot ir valsts ugundrošības un glābšanas dienesta pārstāvi. Jaunā gada pirmajās 5 dienās palīdzību nācies sniegt jau 2 ielūzušiem cilvēkiem. Viņi uzsver, pat ja Latvijas ūdens tilpnēs tiktu veikti regulāri mērījumi, tas vēl negarantētu cilvēku drošību. Pat pāris metrus attālumā no urbuma vietas ledus biezums var krasi atšķirties. Kur ir rēma, mērena, straume, kur nav krūmu, kur, teiksim, nav zāļu dažādu ūdenī, tur tas ledus būs biezāks, bet tādas vietas, kur būs krūmāji, kur būs kaut kādas ūdens zāles, ledus būs tievāks. Daugavpils universitātes docents Juris Soms gan norāda, ka Latvijas pašvaldības tomēr varētu vairāk rūpēties par iedzīvotāju drošību uz ledus, kaut vai vadoties no Igaunijas piemēra. Uz Sārumā salu var aizbraukt Baltijas jūrā vai uz Peipus ezera attiecīgi, bet tur ir tā, ka pašvaldības dienas, kas regulāri mēri skatās, un tad ir tikai pa to iezīmēt, vai maršruti ir zināms, ka tur nu pietiekam droši braukšana vai iešana. Makšķerniekiem viņš iesaka pagaidīt līdz ledus biezums sasniedzis 15 cm savukārtiem, kas vēlas doties slidot, vismaz 25. Jāatzīmē, ka pagājušā ziemā ielūsot ledu dzīvību Latvijā zaudēja 15 cilvēki. Karīna Kitina, Māra Skredile, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.